Vēl pēdējie mirkļi Grimētavā un Jūrmālas teātra aktieri ir gatavi savam uznācienam uz skatuves, lai pusotras stundas laikā izdzīvotu talantīgā dzejnieka Jāņa Ziemeļnieka īso un traģiski apdvesto mūžu. Izrāde nepretendē uz dokumentālu stāstu. Tā veidota kā kompilēts uzvedums no Aspazijas un Arnolda Plauža darbiem. No redzeslokā ienāca šī Aspazijas drāma Jānis Ziemelis, kuru viņa ir rakstījusi tieši neilgi jau pēc Jāņa Ziemeļnieka aiziešanas mūžībā. Un, varbūt tas nav viņas labākais darbs, ja? bet tas bija impulss, kad radās interesi skatīties, kas tad ir šis Jānis Ziemeļnieks un kāpēc Aspazija ir viņam veltījusi veselu darbu savu. Jānis Ziemeļnieks bija vientuļnieks un sapņotājs. Savā dzejā viņš stāst par ilgām pēc ideāla mīlestībā, skumjām un sāpēm. Katrs dzejnieks ir kritisējums, kas atceras seno pazudušo paradīzi. Uz skatuves dzejnieka dvēseles pulsāciju atspoguļo rēks kārdinātājs un dzejnieka iedomu sievietes. Viņa laika biedrs Aleksandrs Čaks ir sacījis, citēju, Ziemeļnieka dzeja apēda viņa sirdi, visu viņa īso un satraukto mūžu, jo tas savai dzejai ziedoja nevien savu talantu un prātu, bet arī visas savas jūtas un instinktus. Es domāju, ka katrs skatītājs, kurš atnāk caur Ziemeļnieka dzeju, caur Kulako mūziku, varbūt arī kaut ko sev, kādu stīgu aizskars un varbūt arī kaut ko gaišu atradīs, jo romantiski jau tā dzeja viņam ir bijusi, neskatoties uz to, cik traģiski viņš ir dzīvojis. Visa dzīve, kā sapnis man šķita, tas bija toreiz, kad mīlēju jūs. Tas bija toreiz, kad mīlēju jūs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.